desmit, deviņi, astoņi, septiņi, seši, pieci, četri, trīs, divi, viens, starts, 40, labais, trīs, vēl 40, labais, nulē, tramplīns vidū, plus, plus, 200, kreisa nulē, uz labo nulē, neredz, uz tramplīno pa kreiso plus, plus, un kreisa nulē augšā, uz tramplīno pa kreiso plus, plus, met, 60, labais nulē, 80, labais, viens, izējā, trīs, bīstams, 100. Tā. 100. Tramplīns. Pagaidīju, jā, 3. Jā. 3. Jā, 100. Tramplīns pa kreiso plus plus. Un kreisā nulle. Vēl 100. Pāri tramplīnam. Tā, 20. No labas kreisais 3. Un labais 2 aiz. Uz kreiso nulle. 40. Labais nulle tramplīna plus. 100 lejā. Labais viens, uz kreisais viens, tramplīnā pa vidu, plus, plus, uzreiz, labais viens, uz kreisais viens, neredz, 100, labais trīs, ātrs, un vēlāk viens, 70 lejā, kreisais viens, uz tramplīnā vidu, plus, plus, 40, labais viens īs, uz kreiso trīs, augšā, uz tramplīnā pa vidu, un labais divi garš, trīs, lejā, kreisais četri, 50, labais 3, 30, kreisais 4, un labais 3 ar pus, 30, kreisais uz otra, 40, labais 3, aiz, 150, pagaidī, 150, jā, labais 3, aiz, 150, laba 0 uz kreisais 1, bremze, 40, tramplīns 5, labais 3, Simts, kreisā nulē, vēl simts, labais divi, garāks, uz kreiso divi, uz kreiso nulē, 60, augšā, labais nulē, tramplīnā, minus 20, kreisais 5, 10, labā nulē, uz kreisais 3, un labais 3, tramplīnā pa kreisā, plus, plus, 40, otrs tramplīns pa vidu, plus, plus, Vēl 40, labais 3, vēlāk vaļā, 100, uz tramplīnā pa vidu, uz labo, un labais 1, tramplīnā met, 70, kreisā 0, 2, augšā neredz, 250, roters 3 no kreisās, 20, Tramplīns pa kreiso plus plus, 60, tramplīns pa kreiso plus plus, un vēlāk kreisa nulle, 150, tramplīns pa kreiso plus plus, uzreiz labā nulle, 100, kreisais 4, atrs, 60, augšā, kreisais 3, atrs, aiz, uz labā 1, 150, labā nulle, Uz kreisais 0, tramplīns vidus minus, 10, labais 3, 100, tramplīns pa labo plus plus met, 200, labā 0 par tramplīnu 100, kreisais 2 ātrs, 200, augšā tramplīns no kreisais, uz vidu un otrs tramplīns pa labo plus plus, 100, lejā. Labais 1, 70, kreisais 4, atrs, uz labais 3, vēlāk, 2, 1, 200, roteris 3 no kreisās, 100, augšā kreisā 0, 50, labais 0, īsa, uz kreisais 3 ar pus, uz labā 0, un maza tramplīna plus, plus, 30, labā 0, uzreiz kreisa 0, garākā,
augšā tramplīns vidus plus plus 100. Labā nulē tramplīnā droši. Vēl 100. Tramplīns no labās uz vidu 60. Tramplīns pa labo plus plus vēl 50. Labā nulē 1. 200. Rotors 3 no labās. Piecdesmit, kreisai 4, ātrs. 80, kreisā 0, īsa maz vaļā, un kreisai 3 ar pusi griezmu metru uz, uz labo 4. 50, augšā labais 3, 30, kreisai 2 griezmu maz vaļā, un kreisai 3 ar pusi 70. Labais 3, aiz nerēdz. Un vēl labais 2, 40, kreisa 0, un labā, labais 2, 50, tramplīns pa kreiso, plus, plus, 200, roteris 3, no labas, 100, augšā tramplīns vidus, plus, plus, vēl 100, kreisa 0, 100, labais 2, uz tramplīnā pa vidu plus plus, 30, labā 0, uz kreisais 1 tramplīnā un vēlāk 0, 60, tramplīns no vidus, uz labo 20, labais 2 un kreisais 3, ātrs, 40, labais pusotra, stop, 100, patika šīdējais tāds. Braukt točiņu baigi patika, ka forši vizuējas tāds.